Ceļu satiksmes un drošības direkcijas valdes loceklis Jānis Golubevs pievienojies rīt padrāmas studijā. Labrīt! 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 Paldies, ka esat šorīt pie mums. Sāksim ar tēmu, kas nu pat izskanēja visos medijos teju Latvijā. Eiropas komisija mudina Latviju mainīt vadītāju apliecības uz Eiropas Savienībai atbilstošāku standartu. Un tas, ko mēs izdarījām, mēs vienkārši iegājām Google, ieguglējām, ieguglējām, vai ne, tautas valodā runājot, ieguglējām, kādas tad izskatās vadītāja apliecības. Paskatāmies, Lielbritānijā izskatās vadītāja apliecība šādi. Paskatāmies Polijā, Polijā izskatās nu šādi. Latvijā apskatāmies tagad, kāda izskatās. Latvijā izskatās, tūlīt būs, to redzēsim šādi. Nu, principā liekas identiski. Par ko ir stāsts? Jā, šobrīd, man liekas, ir nedaudz sacelta vētra ūdensglāzē. To arī izstāstāt. Jā. Tad kā mums te... Latvijas vadītāja apliecība pilnībā atbilst visām Eiropas Savienības prasībām, un to atzīst arī pat Eiropas komisija. Taču Eiropas komisija ir vērsus uzmanību Latvijai uz sekojošo lietu. Direktīva par vadītāju apliecībām nosaka apmēram 100 kodus dažādām specifiskām lietām. Šeit paraugā var redzēt Latvijas vadītāju apliecībai rekordturtajā 12. Ailītē 0101. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šim konkrētajam cilvēkam ir noteikts obligāts nosacījums, ka viņam ir jālieto brilles. Šādi kodi apmēram direktīvā ir 100. Latvija tīri tehniski nav pārņēmusi kodus, kuri faktiski pat teorētiski Latvijā nav nepieciešami. Nu, pieņemsim. B1 kategorijas transportlīdzekļi, kas ir kvadracikli. Latvijā tiek lietota B1 kategorija. Šī kategorija Eiropā nav obligāta. Un citas valstis lieto, piemēram, kodu 73. Līdz ar to mums šis kods nav pārņemts, un mums tiek aizrādīts par to, ka iespējams tomēr vajadzētu noteikumos ierakstīt, ka šis kods no direktīvas ir noteikumos ierakstīts. Faktiski, tad mēģināsim pārfrāzēt. Visa tā būtība ir vienkārši birokrātiskos ciparos, bet tas nav stāsts par to, ka mūsu vadītāja apliecības kaut ko neatspoguļo, vienkārši mēs varbūt neatspoguļojam citu valstu kodu specifiku. Nu, tikai to, jo principā jūs sakat piemērs par šo B1 kategoriju. Nu, mums tas ir likumā, mums tas ir iekļauts, mēs to atspoguļojam. Tieši mēs vienkārši to neatspoguļojam tā, kā atspoguļo rietumos. Rietumos, kuras nelieto tieši šo kategoriju. Ja, teiksim, ir kāda valsts, kura nelieto kategoriju B1, tad viņi raksta 73. Kods. Un šiem tā tiek saprasta kategorija B1. Latvijā savukārt apliecībā mēs rakstam kategoriju A, B, B1, C un tā tālāk. Bet prasība tad no Eiropas komisijas? Un tā ir prasība, bet ir aicinājums. Kā tad īsti? Tā ir prasība, protams. Ir prasība. Direktīva ir jāpārņem Latvijā tieši tāpatās kā visās Eiropas Savienības valstīs. Un šobrīd mēs izvērtēsim un iespējams izdarīsim grozījumus ministra kabineta noteikumos, lai gramatiski, kā jūs teicāt, birokrātiski pārņemtu šo te visu kodu esamību Latvijas kabineta noteikumos. Nu labi, bet būtiskākais jautājums. Ja tā tad šī te jaunā kārtība tik pārņemta, tas nozīmē, ka tagad pilnīgi visiem vadītājiem jāmaina savas apliecības. Vai arī tas būs tajā brīdī, kad viņam beigsies tas derīguma termiņš un viņš iespēc jaunas, tad tā jaunā jau atbildīs tām prasībām. Nevienam Latvijā izsniegtajam cilvēkam nav un nebūs jāmaina vadītāja apliecība. Nedz šodien, nedz, kad mēs iespējams izdarīsim noteikumos labojumus un ieviesīsim šos kodus. Nevienam. Arī attiecībā uz cilvēkiem, kuri atbrauc no ārvalstīm uz Latviju un vēlās saņemt vadītāju apliecību, tā situācija ir tieši tāda pati kā attiecībā uz Latvijas cilvēkiem. Proti, atbrauc cilvēks, un viņam vadītāja apliecībā, viņam mītnes valstī ir ierakstīts kods 73. Latvijā mēs šādu kodu viņam neliksim, mēs viņam iedosim B1 kategoriju. Nu labi, tas tā būtība slēpjās tādās tehniskās niansēs, kuras pat cilvēkiem labāk nesaprast. Lai nejauktu galvu. To mēs nojaušam šobrīd. Vienīgais jautājums, es pieļauju, ka tagad kāds pie ekrāna saķer galvu un saka, ak, Dievs, tā Eiropas Savienība ar savām birokrātijas prasībām. Atkal būs bet, jāmaksā nezinu, cik naudas. Jā, bet varbūt tur nav sava loģika tajā, lai piemēram mūsu vadītāju apliecību atpazītu ceļu policisti visā Eiropas Savienībā, un tieksim, tie kodi būtu vienādi. Vai tas nav tur pamatā? Tas tā arī ir, tikai es vēlreiz saku, ka ir valstis, kuras lieto kodu, un ir valstis, kuras šo kodu jau atšifrē kategorijā, un šis kods nav nepieciešams. Bet pēc būtības, tāpēc jau tā vienotā vadītāja apliecība visā Eiropā ir ieviesta, lai patiešām gan kontrolas dienestiem, gan visiem pārējiem būtu saprotami šie spēles noteikumi, un apliecība būtu vienota, tā kā tās daudzas lietas Eiropā ir regulētas pēc vienotiem principiem. Visticamāk, izmaiņas
būs, bet mūs tas neietekmē. Tieši tā. Labi, tik tālu par birokrātiju, bet par tādām jūtamākām izmaiņām. Nesam bija ziņa par to, ka stingrāks tehniskās apskats prasības arī saistībā ar Eiropas prasībām, stingrāk attiecībā uz gaismām, attiecībā uz bremzēm. Jāsaka tā, ka pavisam ļoti minimālas ir prasības palikušas stingrākas, un tās ir būt tiešām tādām jūtīgākām lietām, kā jau jūs minējāt attiecībā uz apgaismojumu, bet es teiktu, ka ļoti minimāli stingrākas prasības atkal attiecībā uz apgaismojumu, piemēram. Nu, joprojām mēs brauksim ar ieslēgtām gaismām, joprojām mēs šīs gaismas pārbaudīsim tehniskajā apskatē, bet esošie noteikumi, kas bija spēkā līdz 1. Martam, nenoteica, piemēram, kā novērtēt LED lampas, ja šie atlevišķie lukturīši nedeg, jo LED lampa sastāv no daudziem lukturīšiem. Un nebija noteikta kārtība, kā novērtēt un kad likt divnieku, kad ielikt trīnieku. Šobrīd jaunie noteikumi arī visā Eiropas Savienībā nosaka, ja no šiem mazajiem lukturīšiem viena trešā daļa nedeg, tā tad ir liekams vērtējums 2. Ja attiecībā mēs skatāmies uz citām prasībām, tad pieņemsim aizsargstieņi. Līdz 17. Gada 1. Janvārim reģistrētajām automašīnām nemainās nekas. No 17. Gada 1. Janvāra ir pirmā reģistrācija automašīnām. Prasība ir izmantot tikai un vienīgi certificētus aizsargstieņus. Un kas ir tam bremzēm? Attiecībā uz bremzēm ir jūtīgākais jautājums ir tas, ka jaunajām mašīnām arī tiek palielināta prasība attiecībā uz darba bremžu efektivitāti. Un savukārt lietotām automašīnām, kas ir vecākas par 12. Gadu, un arī jaunajām mašīnām stingrākas prasības ir attiecībā uz rokas bremzi, stāvbremzi, kur ir noteikta šī efektivitāte, ka ir jābūt lielāka, un ja šī starpība starp riepām ir lielāka par 50%, tad, diemžēl, būs trešais vērtējums. Un ceļa satiksmē mēs piedalīties vairāk nedrīkstēsim. Tāds mazliet, nu, teiksim, nu, vienkāršotāks defekts, kas, man liekas, ir nu, ļoti daudziem skatē apskatītajiem automobīļiem aprūsējušas bremžu caurulītes, par kurām lika pirmo vērtējumu. Joprojām būs pirmais vērtējums vai var gadīties tā, ka nu, netiek cauri tai skatē? Var gadīties, ka netiek cauri skatē, bet tas, ko es gribētu teikt, ka arī šī jāsaka ir tāda kopējā mērķa Eiropas Savienībā definēta kopējā mērķa prasība noteikt vienotu kārtību tehniskajām apskatēm un ne tikai attiecībā uz prasībām, bet arī attiecībā uz metodiku, kā mēs pārbaudām šīs noteiktās izvirzītās prasības, gan attiecībā uz tehnisko apskašu staciju aprīkojumu, gan attiecībā uz personām, kuras veic kontroli tehniskā apskatē. Direktīva šobrīd ir paplašinājusi šo jautājumu loku, kuru noregulē kopēji un ievieš visā Eiropā. Starp citu, pie šīs ziņas arī bija interesants aspekts, ka, ja es pareizi sapratu, tagad ieviešot šo te jauno kārtību un arī Latvijai pievienojoties, būs redzami visi tehnisko apskašu dati, kas tajā mašīnā ir veikti arī citās valstīs. Šis ir tuvākais, jeb tālākais nākotnes jautājums. Direktīva paredz patiešām šādu informācijas sistēmas izveidi visā Eiropā. Un tajās valstīs, kur šī informācija šobrīd tā kā Latvijā pieņemsim, tā ir publiski pieejama informācija, mēs to dodam iespēju iepazīties jebkuram cilvēkam. Maz ir Eiropā valstu, kurās ir līdzīga sistēma, bet regulējums patiešām uz to iet, un tā kārtība ir ar mērķi. Ja mēs konstatējam bremžu neatbilstību un mēs to apzīmējam, pieņemsim ar kodu 2, tad visā Eiropā tas būs kods 2. Tieši tāpatās kā vadītāja apliecībā, par ko mēs runājām, B kategorija nozīmē to, ka mēs drīkstam vadīt vieglo transporta līdzekli. Sava loģika ir un autiņam jābūt kārtībā. Tas tieši ir pilnīgi noteikti. Tieši tā. Vēl pavisam īsti noslēgumā jau ilgi runājam par to, ka notiks cīņa ar tiem ātruma pārkāpējiem, kuri piebremzē tikai pirms fotoradariem un pēc tam atkal brauc pārsniedzot ātrumu. Kā un kad tas notiks īsumā? Jāsaka, ka situācija Latvijā pilnīgi noteikti uzlabojās. Mēs šobrīd vērtējam šo jauno sistēmu, jūs liekam domājat point-to-point sistēmu. Jā. Šobrīd mēs pie tā strādājam. 2018. Gadā Latvijā šāda sistēma būs. Par to šaubu nav. Tāds ir uzdevums mums no ceļu satiksmes drošības padomes un arī ceļu satiksmes drošības programma paredz ieviest 18. Gadā šo sistēmu. Jautājums ir par to, ka mums viņa ir jāiegādājās, ir jāizstrādā prasības, kā to nopirkt un īstenot dzīvē. Tie būs īpaši radari, kas mērīs to veikto distanci laikā vai kā tas notiks praktiski? Tie nav radari. Radars konkrētā vietā ātrumu mēra. Šī sistēma strādā pēc citiem principiem, ir divās vietās noliktas kameras, mēs nofiksējam nobraukto attālumu un izdalam ar pavadīto laiku.
Un tādā veidā mēs iegūstam vidējo ātrumu noteiktā laika posmā. Šobrīd ir aplaists, cik tas varētu izmaksāt? Šobrīd nav aplaists, ir ļoti dažādi, līdzīgi kā jāsaka ar fotoradariem. Latvijā viens fotoradars nav noslēpums maksā apmēram 60 tūkstoši eiro. Šīs sistēma, Eiropā ir fotoradari, kas maksā arī 200 tūkstoši vienas radars. Tas ir atkarīgs no tā, kādam nolūkam šo fotoradaru izmanto. Cik būs tādu radaru Latvijā? Ne radaru, bet mērierīšu. Šobrīd mēs strādājam pie tā, lai mēs ieviestu pilotu projektu, un tas būs viens komplekts, jo tur ir vajadzīgs komplekts ar divām kamerām, kuras fiksē gan vienā punktā, gan otrā. Ir jāizvērtē šobrīd tā nepieciešamība, jo arī šīs iekārtas ir gan mobilās, gan stacionārās. Mēs vērtēsim, kas ir efektīvāk, kas ir labāk. Iespējams, tā būs mobilā iekārta, kuru mēs varēsim izmantot uz vairākiem ceļiem, nevis vienā posmā, lai tauta atkal attiecīgā posmā ātrumu nesamazinātu, bet savukārt pārējiem ceļiem brauktu tā kā līdz šim. Tas ātrums ir jāsamazina. Šobrīd fotoradari ir nostrādājuši perfekti, un šī jaunā sistēma pilnīgi noteikti arī samazinās vidēju ātrumu. Šogad gaidām uz ceļiem, ja? Jā.